Sveiciens visiem Jelgavas sporta sekotājiem, atbalstītājiem un līdzdējiem. Mans vārds ir Kārlis Žūriņš un šis ir Jelgavas sporta raidījums pēc svilpes. Novembra raidījumā mēs apskatīsim, kā mūsu pēdētājiem veicās sacensībās Rīgas sprints 2020, kā mūsu futbola komanda noslēdz sezonu, kā volejbolistiem šogad iet, un apskatīsim arī lielāko mēnešu notikumu UEFA Čempionu līgas kvalifikācijas spēle, kas norisinājās šeit pat Zemgales olimpiskajā centrā. Bet pirms mēs sākam raidījumu, mums nedaudz tāda bēdīgāka vēsts Jelgavas sporta atbalstītājiem. Diemžēl pasākums sporta laureāts šogad nenotiks. Sastajā un 7. Novembrī Daugavas sporta namā norisinājās starptautiskās peldēšanas sacensības Rīgas sprints 2020. Jelgavas specializētās peldēšanas skolas audzēkņi izcīnīja 14 medaļas – 2 zelta, 9 sudraba un 3 bronzas. Abas zelta medaļas Jelgavā izcīnīja JSPS peldētājs Jevgeņijs Boicevs. 50 metros brasā un 100 metros kompleksajā peldējumā. 50 metrus brasā Jevgeņijs nopeldēja 27,87 sekundēs, savukārt 100 metru komplekso peldējumu 56,17 sekundēs. Jāpiebilst, ka Boicevam ir arī sudraba medaļa 100 metros brasā. Sudraba medaļu individuāli 200 metros kompleksajā peldējumā izcīnīja Germans Goldsvarts, Elīza Lāgsdiņa tika pie sudraba 50 metros brasā, kas ir arī jauns Jelgavas rekords sieviešu konkurencē. 100 un 200 metros brasā Elīzai arī sudraba medaļa. Sudrabs ar sporta meistaru normatīvām atbilstošu rezultātu 200 metros brasā arī Matīsam Kaktiņam. Jelgavai arī 3 sudraba medaļas stafešu peldējumos – 4,50 metros brīvā stila stafetē un 4,50 metru kompleksa stafetē vīriešiem un 4,50 metru brīvā stila stafetē sievietēm. Bronzas medaļu sacensībās izcīnīja Maksims Ņikitins 50 metros uz muguras, Kristiāns Brenčs 200 metros uz muguras un JSPS sieviešu komanda 4,50 metru kompleksajā stafetē. Sacensībās pārstāvot Rīgas klubu Mad Wave Rīga piedalījās arī jelgavnieks, bijušais JSPS audzēknis, divu olimpisko spēļu dalībnieks Andrejs Dūda. Andrejs izcīnīja pirmo vietu 50 metros tauriņu stilā un otro vietu 100 metru kompleksajā peldējumā un 50 metros brīvajā stilā. Un esam satikuši Tikko atgriežušos no sacensībām Rīgas sprints 2020 jelgavnieku, peldētāju Jevgeņu Boicevu, kurš izcīnīja vienīgās divas zelta medaļas Jelgavai no 14 medaļām. Pastāsti, kā to gāja? Tāpat ļoti grūti pateikt, jo pirmkārt bija grūti saņemties startam, jo pēdējais starts bija marta sākumā, tāds nopietnais. Un arī tāds stress bija peldēt kopā ar Dūdu. Bet kopumā viss izdevās, pat vairāk nekā gaidīju. Tu uzlaboji divus savus personīgos rekordus. Pastāsti, varbūt, vai bija kaut kāds ietekmējošais faktors, varbūt, kas tev palīdzēja to izdarīt? Es domāju, ka no plusiem varētu pateikt, ka es vairāk trenējos viens pats tagad, bez grupas. Un iespējams, ka man izdevās arī uzlabot tehniku. Kaut kādas nianses. Un tas arī atļāva ātrāk nopeldēt. Tieši tas pats stress, kas palīdzēja kaut kā varbūt asāk reaģēt uz startu. Tā kaut kā. Kā tev tieši pēdējā laikā ar visiem ierobežojumiem ir trenēties? Vai ir vieglāk, vai ir grūtāk? Vai kā tev personīgi ir trenēties šajā laikā? Man ir grūti, jo es trenēju viens pats un bez grupas man trūks sparing partneri. Un tas ir mīnus tādā ziņā, ka es nevaru kontrolēt, piemēram, tā kā es varu ātrāk peldēt, vai tur pātrināties, kā es peldu pret pārējiem, bet plus ir, ka viens pats, ka mierīgāk peldu, ka vairāk iedomājas, kā taisīt īrienu, kā taisīt pagriezienu. Un, tā. Super, paldies, veiksim tev turpmāk. Paldies. Un uz intervijas esmu aicinājis jelgavnieku tādu slavenu diezgan peldētāju, Andreju Dūdu. Andreja, pastāst, varbūt, kā tu pats vērtē šo sezonu, pussezonu, kā vispār šo var nosaukt? Sveiki, jā. Man tā sezona radījās diezgan negaidīti, jo es atbraucu uz Latviju tieši pārdzīvot to visu koronas laiku, jā, un
Tad nolēmu piedalīties pāris veterānu mačos ar draugiem, gribēju vecos labos draugus satikt, un tad izrādījās, ka forma bija diezgan laba, un tad visi veterānu mači tika atcelti, un izdomāju piedalīties sprint čempionātā, ar ko, man liekas, tā sezona arī beigusies, bet nu, diezgan veiksmīgi, jā, tā negaidīts tas angļu valodā sacītais comebacks man bija, jā. Tu esi piedalījies divas reizes olimpiskajās spēlēs. Jā. Tu esi olimpietis. Kādas vispār bija sajūtas piedalīties peldēt olimpiskajās spēlēs? Un nu, kas varbūt ir nepieciešams jaunajiem peldētājiem, lai vispār tur, līdz turienai tiktu? Es domāju, ka tas nu, tradicionālās īpašības kā disciplīna, neatlaidība. Jā. Jo katram sportistam būs gan... traucējumi un visādi šķēršļi un tā tālāk, bet es domāju, ja tu nepadodies un tomēr turpini trenēties, tad var aizpeldēt līdz olimpiādē, ja, aizpeldēt vai tik līdz citiem augstiem mērķiem. Bet, nu jā, tās sajūtas pa olimpiādu, tās ir tās visratākās sacensības, kas notiek reiz četros gados, un uz viņām ir vērts aizbraukt vienkārši nu, tā grandioza pacēlumu un visu to šovu vienkārši nu, redzēt ir vērts, jā. Tu biji Amerikā. Cik tu ilgi biji Amerikā un kāpēc tu tur neesi vairāk? Nu, Covid laikam ir tas iemesls visam, jā, jo ja man viss tais laiks bija jāizgaida vai jāsagaida vienam pašam tur bez darba, jo darbs diezgan ātri apstājās daļa Covida, tad es domāju, labāk to pašu darīt te, kur dzīve ir nu, bišķi lētāka. Jā. Un es arī esmu Amerikas pilsonis, tā kā es varu braukāt gan tur, gan te. Man nav nekāda tur noteikta laika, kad jābūt apakaļ. Tad es vienkārši izdomāju padzīvot uz iekrājumiem un padzīvot Latvijā jā, pie ģimenes un draugiem un tā tālāk. Šobrīd esi? Latvijā mēs esam tikušies Jelgavā. Jā. Kas varbūt Jelgavā ir tās vietas, kur tu varētu ieteikt kādam viesim, kur atbraukt, vai arī kur tu pats aizvestu savus, piemēram, draugus, ja viņi brauktu ciemoties uz Jelgavu, apskatīt šeit kādu vietu, vai ko tu varētu ieteikt, varbūt? Nu jā, Jelgavā nav pārāk daudz restorānu, kurus varu ieteikt, varbūt viņi uz pieciem pirkstiem var saskaitīt, bet es domāju, tas jaunais tilts, pasta tilts, laikam viņi sauc, jā. Mītos tilts, jā. Un tā pasta sala ir diezgan labi atjaunota, tur vienmēr forši pastaigāt. Man personīgi ir tādas no bērnības vietas, kas man vairāk patīk, tā BMX trāse, tas jaunais ZOC, Zemgales olimpiskais centrs, un, jo tajā tieši apvidū es uzaugu. Tās man, teiksim, tādas mīļākas vietas, un ja arī pie manis kāds atbrauc, man ir bijuši vairāk amerikāņi pie manis, es viņam tās vietas arī rādīs. Bet, nu, protams, arī centrā ir daudz ko redzēt, pats centrs, un šitā visa apkārtne ir ļoti forša, jā, es viņus vienmēr parasti cilvēkiem iesaku un rādu, jā. Labi, tad kas turpmāk? Kādi tev ir turpmāk mērķi, plāni, ko tālāk darīsi? Vispār vai peldēšanas sakarā? Gan. Ar peldēšanu man nav pilnīgi nekāda mērķa, jo, kā es teicu, pirmīd es nebija vispār cerējis atsākt peldēt, bet nu, fizisko formu es uzturu gan zālē, gan ar citiem sporta veidiem, bet turpmāk nu, es padzīvošos vēl te līdz janvāra vidum, un tad man ir biļeti nopirkt atpakaļ, un tad jau redzēs, jo tagad tas visiem, visai pasaulē ir vislielākais šķērslis Covids, jā. Viss ir it kā gaisā pacelts, neko nevar zināt, kad amerikāņi saka, kad viņiem Covid ievilksies vēl gadu līdz nākamajiem Ziemassvētkiem. Ja tā būs taisnība, tad es noteikti atgriezīšos vēl vienu reizi Latvijā vai pat ilgāk. Jā. Tāpēc, nu, es īsti nezinu, bet, nu, dzīvosim, redzēsim. Dzīvosim, redzēsim tieši tā, jā. Labi, paldies tev liels, ka atradu laiku un veiksmi tev turpmāk. Jā, labi, liels paldies. Paldies tev.
No 5. līdz 8. novembrim Latvijas hokeja izlase Vācijas pilsētā Krēfeldē piedalījās turnīrā Deutschland Cup. Jelgavnieks Gadis Sprukts savu debiju izlases rindās atzīmēja ar vieniem gūtiem vārtiem. Mūsu valsts izlase šajā turnīrā piedalījās pirmo reizi un pirmajā spēlē 4-2 pieveicot Vācijas U23 komandu, otrajā spēlē piedzīvojot sauso zaudējumu 0-2 pret Vācijas izlasi, bet finālā spēlē papildu laikā Vācijas izlase uzvarot ar 3-2 izcīnīja kausu. Jelgavnieks Gadis Sprukts savus pirmos vārtus izlases sastāvā guvis turnīra finālā spēlē, kas noslēdzās 3-2 Latvijas labā. Un pie mums ciemos tikko atgriezies no Vācijas Latvijas izlases hokeja spēlētājs Gadis Sprukts. Sveiks, Gati! Sveiks! Nu, pastāsti, kādas ir sajūtas mums. Es atnesu arī nedaudz no savas kolekcijas. Varbūt sāksim ar to, kā tev gāja Vācijā? Gāja kopumā super. Kā zinat, uzvarējām kausu dabījām. Sanāca riemes redz pirmo ripu izlasē debitēt. Tā kā super emocijas un vienmēr prieks ir pārstāvēt izlasi kādā vecumā. Bet, nu, jā. Pozitīvi. Šī tev nebija pirmā izlases spēle. Es redzu, šis krakls īsti nav. Šī brīža izlases tā ir, ja? Jā, tā ir. Nu, sākumā jau var teikt, sāku pārstāvēt izlases jau kādos... Nu, tā kā mums bija tādi sabraukumi, jau 14-15 gadies tās vēl neskaidījās izlases, jau sākās tādi tā kā selekta turnīri. Nu, tā bija tādi pirmie ar izlases kaut kas tūlumā turnīrs, jau spēles. Bet oficiāli, jā, pirmās bija Redzku. Krēklis ar U18 izlasi sanāca jā, pārstāvēt un arī izcīnīt te vienu redzkoju zelta medaļu, es nezinu, kura no tām sanāca izcīnīt zelta medaļu pirmajā divīzijā un tikt tieši uz elitu, uz pašu augstāko, kur spēlē Kanādu, Vāciju, visu Zviedrijas top valsts. Sanāk, jā, un tas arī bija ļoti, ļoti patīkums turnīrs vispār. Nu, pa lielam pirmo reizi, jā, tā bija arī izlases tādas nozīmīgas spēles un pie tam arī aizbraukt ar zelta medaļu. Ļoti, ļoti patīkam, super. Vācija. Tu iemeti šo te ripu vārtos fināla spēle. Kādas tev bija emocijas? Jā, emocijas sākumā bija šoks, tā kā vairāk, jo es tā kā iegāju zonā un metu, bet īsti neredzēju, kur tā ripa pat palika, jo, manuprāt, viņam tur atstās par ķērēcību levinu un īsti neredzēju, kur ripa palika un tikai pēc tam, kad komandas nāca jau mani sveikt, tad es tā sapratu, ka okay, laikam sīmītu golu, ja, bet sākumā pirmās domas bija, ka vispār viņš ir noķērs to ripu, jo īsti nevarēja saprast, neiegāja tā pa tīro tajā tīklā, tas tīkls arī, nu, tā kā neizkustējās, tāpēc, jā, un tikai pēc tam, kad jau nonācu, nu, aizgāju soli, tad jau sapratu jau tā, okay, pirmais gols izlasa un emocijas bija vispār, wow, nu, tas tā kā man viens no arī mūža tādiem sapņiem bija pārstāvēt lielo izlasu un kur nu vēl iemest golu tik arī svarīgā spēlē un momentā tas ir vispār jā, sapnis, sapņu piepildījums, var teikt tā. Kādas sajūtas bija spēlēt pie trenera Ābola? Ļoti, ļoti labas emocijas arī patika viss profesionāls treners, prasīgs treners. Manuprāt, arī kā spēlētājs, cik es biju pie viņa nedēļu, ja, bet ļoti daudz ko ieguva un arī tikai to labāko var teikt par viņu un arī ņemt no viņa. Ļoti, manuprāt, viens no Latvijā labākiem treneriem, tādiem latviešu. Tu šogad spēlē Olim komandā. Jā. Kas notika? Pagājušo reizi, kad mēs tikāmies, tu biji Jelgavā spēlēji. Jā. Šogad tu pārstāvi Olim komandu. Nu, pastāsti, kā tu tur jūties? Kā tev iet? Nu, ir, protams, savādāk visas komanda jauna, arī pozīcija vairāk par centru spēlē, zemgulē, pa malu bija tāda vairāk brīvības sajūta, likās. Kopumā, nu, komandā nokļūt tā, ka man vasarā piedāvāja Olims, izteica tādu, nu, tā kā piedāvājumu, vispār sākumā iet tā kā pie treniņiem, pie viņiem jau nebija arī īsti, kur iet, un es tā kā piekrītu, jā, uzturēt savu formā, gāju uz ledu, un tad laiku gaitā arī viņi, nu, sāka jau tā kā interesēties par palikšanu, jau izrādīja, nu, tā kā vēlētos redzēt, nu, tā arī viss sanāca sakrita, ka arī esmu nokļuvis tur un esmu palicis, bet kopumā arī es vērtēju visu pozitīvi, jo tomēr tur ir tāds spēlētāji kā Georgijs Pujets, Širokovs, nu, pieredzējuši spēlētāji Latvijas ziņā, ko arī viss zina, un izlases spēlētāji, no kuriem tu var mācīties, gan viņu attieksmi profesionāli, visādas nianses, man arī Aleksejs Širokovs ir devis, un
Es arī kopumā vērtēju pluszīmi, tur ir tiešām arī viss profesionāli un arī audz kā spēlētājs daudz ko jaunu var iemācīties no viņiem. Ja mēs paskatāmies uz šo te medaļu un apbalvojumu kopumu, ja mēs izņemam ripu ārā, kas tavuprāt ir vērtīgākā balva no šim te, ko tu esi šodien mums atvedis? Vērtīgākā balva? Tā. Es laikam gribētu teikt, ka pat šī varētu būt man vērtīgākā balva. Tā ir pirmā medaļa vispār. Tur nav pa vietu nekas, tas ir vienkārši tā kā piedalīšanās medaļa, ja, bet tas ir zīmīgi, ka tas ir 2003. Gads un es biju sācis, man liekas, varbūt gadu maksimums, varbūt pat vēl nu, mazāk mēnešu iepriekš hokeju spēlēt. Un turnīrs notika Jelgavā un es vēl atceros, ka šodien vienkārši tu saņem to medaļu, ja, un man vienkārši uzreiz tāda deksma bija turpināt spēlēt to hokeju, lai gan nu, es pat nezinu, mums tur varbūt pat nebija tie rezultāti tik svarīgi, ja, bet galvenais, nu, tas, ka tas hokejs, ja, es sapratu, ka tas ir, tā ir mana lieta, ja. Un man vienkārši manī parādījās tā deksma un acīs dzirksli turpināt un jā, ir īpaši vēl zīmīgi, jā, ka tiešām arī Jelgavā un tas ir redz, ko Lalnis uzzīmēts vispār, manuprāt, man tāda viena no mīļākajām medaļām, tā ir, tāpēc jā, tas tāds varētu būt man svarīgākā medaļa, manuprāt, kas man tā arī lika turpināt, iedeva to deksmi hokejā un jā, visu entuziasmu. Labi, vēl stāv paldies, ka atradi laiku atskriet pie mums šajos grūtījos laikos. Paldies, ka parādīji savu kolekciju un nu noteikti es domāju, ka tas vēl nav viss, ko mēs no tevis redzēsim. Un, cerams. Mēs vēl noteikti tiksimies. Paldies tev, vēl skatnāci un tajā tiekamies citreiz. Labi, paldies. Paldies. 29. Novembrī šīs sezonas pēdējo Optibet virslīgas spēle aizvadīja futbola klubs Jelgava Zemgales Olimpiskā centra Jāņa Lūša stadionā uzņemot Liepājas futbolistus. Lai gan spēlē piedzīvot zaudējumus, Jelgavas komanda turnīra tabulā kopvērtējumā saglabāja 7. Vietu. Futbola klubs Jelgava 27. Aizvadītajās spēlēs izcīnīja 6 uzvaras un 4 reizes nospēlēja neizšķirti, sakrājot 22 punktus, kas kopvērtējumā viņiem deva 7. Vietu no 10 komandām. Čempionu titulu 3. Gadu pēc kārtas ieguva komanda FC Rīga. Futbola klubs Jelgava sezonu sāka ar galveno treneri Oļegu Kubarevu, bet sezonas gaitā notika trenera nomaiņu un vadības grožus pārņēma Dāvis Caune. Kā jau minēju, šodien noslēdzās Optibet virslīgas 2020. Gada sezonā un lūkšu par spēli izteikties mājinieku kluba futbola kluba Jelgava galvenajiem treneriem Dāvim Caunem. Labdien! Gribētu šodien pateikt pirmkārt lielu paldies tiem, kas atnāca spēlētājiem čaļiem, kas nu, vispār no savām darīšanām izrāvās, kas nav trenējušies mēnešiem un nu, atrada laiku gan šodien, gan iepriekšējā spēlē, kad es nebiju, lai mēs varētu šīs spēles nospēlēt un arī tiem, kas ir komandā un varēja tikt ārā no savas karantīnas un visi, kas šajā spēlēs piedalījās, jo šeit bija galvenais vēlēšanās un tāpēc par to liels paldies, tas priecē. Otrakārt, man ir ļoti žēl kopumā, gan ņemot pēdējo mēnesi, varbūt pēdējos mēnešus un iespējams pat visu sezonu kopumā, ka mums visiem jāredz, mūsu klubs ir tādā situācijā un par šīm pēdējām spēlēm es pat nerunāju. Ja? Un es zinu, ka varbūt tas nav tik ļoti pa spēli, bet vairāk cik ir pēdējā spēle, tad es zinu, ka varbūt šī nebija tā veiksmīgākā sezonas beigas un arī sezona, bet Jelgavā futbols bija kādu laiku atpakaļ bija augšā un es esmu droši, ka agrāk vai vēlāk ja, atkal viņš tur atgriezīsies. Tāpēc man ļoti žēl, ka spēlētājiem ir jāpiedzīvo tas un arī līdzutējiem, bet nu, viss dzīvē iet kaut kādā mērā uz apli, jāteiksim tā. Nu, un treškārt gribētu pateikt ļoti lielu paldies, ka bija izlēmts lēmums noskaidrot sportiskos un godīgos apstākļos visu uz laukumu. Tas patiešām priecē. Skatos šīs pēdējās divas kārtas arī iepriekšējo, kad mājās bija. Tik sportiskos un godīgos apstākļos sen nebija redzējis, kā teikt, noskaidrots čempionāta iznākums, tā kā pa lielam tas ir viss, ko varētu pateikt. Nu, jūs komentārijas sapratat, ka klubs turpinās spēlēt nākošu?
To es nevaru galīgi ne komentēt, ne apstiprināt, ne nolikt. Patiešām es to nezinu. Un es arī godīgi teicu, ka kaut kāda informācija, kas uzpeldēja, manuprāt, jau vasaras beigās, tā kā viņa uzpeldēja, kopš tā laika nav bijis ne, jā, tā ir taisnība, ne, ne, tā nav taisnība, vispār nekas kopš tā laika, un tā arī mēs it kā trīs mēnešus kāds kaut ko uzprasa, kaut kur ejot satiekot, bet nu, neviens vismaz mums neko nav teicis, un mēs strādājam tagad ejam atvaļinājumā, un tā. Cik ilgi būs atvaļinājums? Atvaļinājums pagadām ir uz nenoteiktu laiku, jo daudziem spēlētājiem arī beidzās līgumi, jebkurā gadījumā, vai tas atvaļinājums jau pēc tam beigsies, vai jaunā sezona sāksies ar viņiem vai ar citiem, tas jau būs cits jautājums. Jā, bet, nu, es pats personīgi strādāju arī akadēmijā, tā kā man darbs turpinās. Jā. Paldies par sezonu. Jā, paldies, paldies. Ivo, sezona beidzot noslēgusies. Pēdējās spēles tu biji komandas kapteinis. Kā tu varbūt vari komentēt šo gan treneru lēmumu, kā arī pašam, kā bija spēlēt? Es domāju, ka tas kapteiņa apsēst, tas ir varbūt papildus pienākums, bet tas nemaina to, kā gatavojos spēlē vai kā pats spēlēju. Man ir kapteiņa pienākums vienkārši uz laukumu runāt ar komandas biedriem, palīdzēt viņiem, lai uzmudrinātu viņus, ja grūs bīdrs. Treneru lēmums tāds bijis. Vajadzēja izpildīt, arī izpildīja savas pienākumus, es domāju. Komandas sastāvs šo sezonu diezgan krāsi mainījies kopumā. Kāds bija komandas tāds iekšējais klimats un kā tas mainījās varbūt? Es domāju, ka sezonas gaitā komandas klimats īsti nemainījās. Varbūt jā, aizgāja pāris leģionāri vietējie spēlētāji, bet es domāju, ka komandas tas raksturs un vispār, es domāju, tas nemainījās un baigu lielo ietekmi neatstāja. Kādi plāni varbūt turpmāk? Kas notiek tālāk? Kas ar nākamo sezonu? Es domāju, ka šobrīd pagaidām liela neskaidrība ir par šo saistību ar visu to pandēmiju un federācijas lēmumiem, tāpēc es nezinu. Grūti kaut ko teikt, tas jau ir, to jau redzēsim pēc divām nedēļām, varbūt mēneša, kas būs. Paldies tev, Ivo! Lai gan netika aizvadītas visas paredzētās spēles, stājoties spēkā ierobežojumiem attiecībā uz amatieru sportu, Latvijas futbola federācija pieņēma lēmumu noslēgt sieviešu futbola pirmās līgas sezonu. Futbola klubs Jelgavas sezonu noslēdz 11. Vietā no 13 komandām. 2020. Gada sezonā no jūlija līdz oktobrim futbola klubs Jelgava sieviešu futbola pirmajā līgā aizvadīja 10 spēles, izcīnot vienu uzvaru un piedzīvojot 9 zaudējumus. Uz interviju aicināt FK Jelgava meiteņu komandas trenera Anna Poņatovska. Pastāstiet, kā izlēmāt sāk strādāt par futbola treneru? Labvakar. Īstenībā tas ir diezgan tāds garš stāsts, jo iepriekš esmu nodarbojusies ar karatē un domas par trenēšanu. Vispār nekādas nebija tīpaši futbolā. Un tad es aizgāju pati trenēties, un mans treneris ik pēc laika man piedāvāja pamēģināt meiteņu komandu patrenēt, jo meitiņu komandas kā tādas Jelgavā nebija, bija studentu komandas, komanda viena, un jā, tad palielu viņš man piedāvāja, mans treneris. Kā vērtējiet savas komandas sniegumu šajā sezonā pirmo reizi spēlēt sieviešu futbolu pirmajā līgā? Noteikti, tā ir ļoti lieliska pieredze meitenēm, un neskatoties uz to, kādā vietā mēs esam tabulā, meitenes ir iegūšas tiešām milzīgu pieredzi, un var redzēt, ka katra gan individuāli, gan komanda kopumā ļoti, ļoti ir progresējusi, un man liekas, tas ir galvenais šobrīd mums. Un kādi ir tālāk mērķi komandai? Noteikti startēt var vēl nākamajā sezonā, un nu, tad jau varbūt pacīnīties tā kā višķi vairāk, un tomēr būsim jau ar pieredzi. Un kā jūs šobrīd tā aizdiet treniņu procesu, skatoties uz nosprauštajiem ierobežojumiem sporta jomā? Mēs dalāmies, nu, komanda dalās divās grupās, paldies Dievam, man ir asistents, un mēs spējam novadīt tā kā treniņu vienlaicīgi divām grupām, nedalot viņas nu, tā kā dažādos laikos, lai nebūtu treniņi, un tā mēs arī strādājam, jā. Labi, paldies!
Novembrī mūsu telpu futbola komanda FC Petrova Jelgava aizvadīja 4 spēles. 14. novembrī izcīnot uzvaru pret Nikars komandu ar 9-3. 17. novembrī ar tieši tādu pašu rezultātu Nikars komanda pārspēta arī Baltijas līgas spēlēm un 21. novembrī ar 8-2 pārspēta TFK Rēzeknes komanda. 28. novembrī Jelgavā Zemgales Olimpiskajā centrā tika aizvadīta UEFA Čempionu līgas priekšsacīkšu kārtas spēles starp komandām FC Petrova Jelgava un FC Lučenec, kas ir Slovākijas vadošā komanda. Pēc saspringtas spēles papildu laikā uzvarēja un dalība turnīrā turpinās viesi ar rezultātu 4-3. Līdz ar to FC Petrova Jelgava dalība Čempionu līgā ir noslēgusies. Šobrīd Latvijas virslīgā FC Petrova Jelgava atrodas pirmajā pozīcijā, tiesa ar vienādu punktu skaitu ar Jēkabpils komandu. Jelgavniekiem gan šobrīd ir nospēlēta viena spēle mazāk nekā Lūšiem. Skatāmies interviju ar komandas īpašnieku Mārtiņu Petrovu. Mārtiņ, kādas sajūtas uzreiz pēc spēles šobrīd ir? Nu, tāda, kā varējām izvilkt spēli vismaz līdz pendeļiem, līdz visurien redzējām, ka nu, kaut kam pretinieks ir stipri spēcīgāks, ja spēlējis vairākus gadus Čempionu līgā, ja šobrīd ir situācija tāda, ka nu, varējām izvilkt, varējām, ja pietrūka kaut kur kaut kā bišķi meistarības, kaut kur kaut kas vēl pietrūka, ja, bet nu, uzskatu, ka nospēlējām ļoti cienīgi, ja, pret šo spēcīgo pretinieku, ja, un tikai reitinga punktu mums nebija Čempionu līgā, tāpēc mums pirmajā kārtā ir tik spēcīgs pretinieks, ja. Ja mums būtu bijuši reitinga punkti, mēs būtu spēlējuši pret vājāku pretinieku, bet nu, kā ir tā ir, strādāsim tālāk. Un. Protams, tā bišķīt ir izvilkām, tik forši izvilkām pēdējās sekundēs spēli, jā, un principā nu, šoreiz nepaveicās. Šogad komanda bazējas Jelgavā, kāpēc tā? Nu, paldies Jelgavas pilsētas domai Andrim Rāviņam, paldies Zemgales Olimpiskajam centram Armandam Ozolapam, paldies Jelgavas sporta servisa centram, jā, tātad ka Minska kungam par to, ka atbalsta, jā, meklējām mājvietu savai komandai, jā, tā kā, nu, gribam pārstāvēt Jelgavu, jā, lieliska zāle, lieliska atmosfēra, lieliska pilsēta, jā, līdz ar to, nu, kāpēc nē, jā. Kā bija tieši gatavoties un organizēt šādu līmeņu sacensības šajos laikos īpaši? Nu, tas ir ļoti grūti, bet paldies cilvēkiem, kas bija iesaistīti. Ja, Latvijas futbola federācija, ja, tas prezidentam Vadimam Lešenko kaut kas palīdzēt cilvēkiem ar padomu un tā tālāk. Ja, jo nu, lielajā futbola arī viņi organizēja un ir grūti. Ja, tātad, kā redzējām, skatītāji nav, bet nu, mēs nodrošinājām visus iespējamos kanālus, pa kuriem skatīties, jā, pa YouTube, Facebooku, sporta centrs, nu, skaties, kur gribi, jā, visu var redzēt, jā, tātad, lai cilvēki pēc iespējas maksimāli redzētu šīs spēles, jā, un justu līdzi un pārdzīvot un tā tālāk. Kas var būt turpmāk? Kādi plāni nākotnē? Ja, nu, plāni nākotnē starts arī Baltijas līgā, kas startēs 23. decembrī, jā, tātad arī šeit Jelgavā spēle pret Igaunijas čempionu pret Igaunijas komandu Kosmos, jā, līdz ar to, nu, strādāsim arī, protams, cīnīsimies katrā spēlē par uzvaru, jā, tā tad Latvijas čempionātā un tā tālāk. Paldies jums, Elis! Paldies! Volejbola klubs Bjelvars Jelgava novembra mēnesī aizvadīja 3 spēles. Pirmajā zaudējums RTU robežsardze Jūrmala komandai ar 0-3, tad zaudējums Daugavpils universitāte Ezerzem komandai ar 2-3 un zaudējums vēlreiz RTU robežsardze Jūrmala komandai ar 0-3. Paskatīsimies, kāds bija komandas kapteiņa komentārs pēc 3. spēles. Aleksandra pastāstīja, šodien spēle diezgan neizteiksmīga, zaudējums 0-3 ar tev komandai. Nu, kas var būt tieši pietrūkt? Ar ko sākt? Daudz kas pietrūkt. Pietrūkt attieksmes. Kā pēdējais spēles pietrūkt attieksmes, koncentrēšanas uz momentā dažiem spēlētājiem. Tas, kas pietrūkt treniņos, tas arī pietrūkt spēlē. Komanda šobrīd atrodas 8. pozīcijā tabulā. Kāpēc tieši šeit un vai tavuprāt tā ir vieta, kur jūsu komandai būtu jāatrodas? Nu, pēc šodienas spēles, kā mēs varam secināt, tā vēl diezgan laba pozīcija, ne? Pēc šīs spēles, kurā vietā mēs varam atrasties, tā ka mēs spēlējam pret Igauniem pirms 2 mēnešiem, jā, mēs varētu pakāpties uz kādu pozīciju divām. Bet nu, baigie Viļņi spēlēm tā, nākošu dienu citādāk, kaut kā jātiek ar šo galā, nav stabilitātes.
Viss likumsakarīgi. Tā pozīcija pagaidām ir likumsakarīga. Kā un vai Covid šobrīd ir ietekmējis jūsu komandu tieši un varbūt var pakomentēt nedaudz par to? Tā kā ietekmēt treniņu procesu vai grafiku mūsu vai spēles grafiku, es domāju, ka nē, vairāk viņš noteikti ietekmē, bet ietekmē tā psiholoģiski. Mēs palaidāmies vai varbūt kādā brīdī uztram vieglāk, netik nopietni. Un mēs neesam tāda tik ļoti profesionāla komanda, tāpēc mēs to nedrīkstam atļauties. Un tas uzreiz var redzēt laukumā. Tāda ziņa, es domāju, jā, ietekmē. Bet visi vienādas apstākļus, to nevar ņemt kā atrunu kaut kādu ziņā ne par ko. Tāpēc, ka visas komandas atrodas vienā situācijā. Paldies tev, liels veiks, Pilbrāk! Hokeja klubs Zemgale LVU ir atgriezies no karantīnas un novembra mēnesī aizvadīja 5 spēles. 14. novembrī piedzīvots zaudējums Dineburgas komandai ar 4-6. 18. novembrī mūsu svētku dienā uzvar pār Mogo LSPA ar 3-1. 22. novembrī uzvar pār Olimpa Vēnta 2002 2-1. 24. novembrī Zemgale bija pārāk pār Prizma IHS ar rezultātu 6-5 un 28. novembrī ar 7-1. Vēlreiz pārspēta Prizma IHS. Latvijas 3x3 basketbola komanda Rīga ar Jelgavnieku Edgaru Krūmiņu sastāvā 20. un 21. novembrī aizvadīja pasaules tūras posmu Dohā, Katarā, izcīnot tajā uzvaru. Finālā Latvijas komanda tikās ar Serbijas vienību Liman. Šī vienība turnīrā bija izlikta ar pirmo numuru, savukārt latvieši ar otro numuru. Sākumā vadībā izvirzījās Serbijas komanda, kurai izdevās iekrāt pat 6 punktu pārsvaru, tomēr latvieši nepadevās un cīnījās līdz beigām, ne tikai atspēlējoties, bet arī no rezultāta 19-20 izraujot uzvaru ar precīzi tālmetienu 21-20. Edgars finālā spēlē guva 4 punktus. Edgars Krūmiņš kļuva arī par visa turnīra rezultatīvāko spēlētāju ar visvairāk gūtajiem punktiem 34. Pēc uzvaras Dohā pasaules kopvērtējuma rangā Latvijas komanda ieņem dalītu pirmo vietu ar serbu komandu Liman. Lai gan rūpējoties par Latvijas iedzīvotāju veselību, šobrīd sporta pasākumi ir ierobežoti un īsti nekas nenotiek. Kā par tradīciju kļuvušais svētku skrējiens Latvijas svētku mēnesī notika arī šogad. Skrējienā piedalījās 1449 dalībnieki, kas ir 79% no uzstādītā mērķa. Tostarp vairākas Jelgavas 4. vidusskolas, Jelgavas tehnoloģiju vidusskolas, Jelgavas valsts gimnāzijas klases, Jelgavas bērnu un jaunatnes sporta skolas vieglatlētikas nodaļas audzēkņi, kā arī Jelgavas pilsētas sporta klubu pārstāvi. Skrējienu dalībnieki, skrienot, nujojot un ejot, pieveic 38723 km, jeb 21 reizi apgāja apkārt Latvijai. Čau, Jelgavnieki! Es esmu Endijs Vīgens, Latvijas izlases šorhokists un ātrslidotājs. Šodien es vēlos izaicināt tieši tevi, izpildīt uzdevumu bolsit, jeb sēdēšanu pie sienas, kur izstās šādi. Šajā uzdevumā pats galvenais ievērot principu 90-90-90. Tātad 90 grādu lenis pie potītēm, 90 grādu lenis pie ceļiem un 90 grādu lenis pie gurniem. Mugura taisna pret sienu un veicam šo uzdevumu. Lai padarīt to nedaudz grūtāk, varam rokas pacelt augšā vai arī uzcelt vienu kāju virs otras. Es šo uzdevumu varu pildīt līdz pat 5 minūtēm, taču izaicinu tevi šo uzdevumu izpildīt 2 minūtes. Lai tev veicas! Tas šomēnes arī viss. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau decembra mēnesī. Atā!